Pašlaik esam Jelgavā un šeit top 5. Sveiki, mani sauc Anses. Sveiki, Andris. Kas tevi vispār mudināja kaut ko mainīt tajā pirtī? Pirms tam bija pirts šeit jau, kad es nopirku šo īpašumu. Un es zināju to, kad var uztaisīt labāk. Pirms tam bija sienas, vatas daudzums 10 cm, viss latojums, apdaras dēlis, kopā tas centimetrs 17 aizņēma. Nu, es saprotu, ka mūsdienu risinājumi, kas var ietaupīt telpu un tikpat siltuma izolācijas efektivitātes ziņā. Tātad šeit var redzēt, kā bija pirms tam, un tad šitas viss, protams, ies prom un būs līdzīgs materiāls kā šeit. Redziet, te ir vismaz 14 cm, tur 3 cm. Kas tev būs augšā tur? Augšā arī bija vate, man tika nomainīts jumts, un, protams, kad es negribēju neko veco atstāt, būs līdzīgs kā šis materiāls, tikai viņš 13 cm biesis. Mums skatās te vēl vien tālp, šeit basains, jā? Jā, vāte visa prom un arī būs šis pats materiāls. Un virs basēna, kas ir labi, ka tur ļoti liels mitrums. Un līdz ar to tas mitrums dēļ folija, viņš nevar tālāk aiziet. Tātad šeit būs tā pērtuva, tā galvenā telpa. Un no katras sienas reitinie 10 cm vāte uz šo mazo telpu, viņu ļoti noēda uzreiz. Un līdz ar to es zināju par materiāliem, kad var ieptaupīt telpu. Un ir tikpat efektīvs. Nu, Reini, kā mēs varam nosaukt šo materiālu tā vienā vārdā? Nu, Kingsman. Sauna satū. Sauna satū. Jā, tas ir somu materiāls būtībā, somu izgudrots materiāls priekš somu pirtīm. Apmēram 90% no somu pirtīs ir šie materiāli. Tā kā pirtī ir ļoti augsts šis mitruma līmenis, dēļ augstās temperatūras un visu garu, ko mēs metam virsū, tad attiecīgi arī šis mitruma spiediens uz materiāliem ir lielāks. Un arī šī telpa kļūst ergonomiski ātrāk uzsildām. Loks nāk ar jau pilno spundi. Pārklājuma folijas ir no vienas un otras puses. Šī loks jau ir piegriezta tieši priekš griestiem. Aha. Var just, ka loks ir viegli ar vienu roku paceļam. Tik vienkārši ir attiecīgi ielikt vietā. Pirms tam, protams, lai mēs šo loksu montētu, mums būtu jāieliek šajā spundītē iekšā attiecīgi putas. Galējā fiksācija loksnē būs tad, kad mēs liksim šo te latojumu virsū, lai stiprinātu dēlīšu, jā. Jo tas piespiedīs viņu maksimāli šo te loksu. Uz sienām arī liks to pašu, jā? Tieši tā mēs arī sākotnēji uzlīmēsim šīs te loksnes un pēc tam liksim šo te latojumu, stiprināsim cauri materiālam sienā latojumu. Tieši tāpatās grīdā iestrādās šo materiālu, noplēsīs foliju nost un līmēs plīzes virsū. Mēs esam bijuši ļoti līdzīgā vietā pirtī tieši līmējam šo materiālu pie sienas, vai ne? Tieši tā. Tur bija gan mazās loksnes, varbūt aiziesim pasīties. Tad pirts ir gatava tagad? Tieši tā. Nu, lokāns. Te ir tā pirts. Te apakšā ir mans darbs. Tavs darbs ir tur apakšā, jā. Nu, vairs nekas neliecina par spīdīgo Kingsman materiālu. Esmu saticis arī 5 saimnieku. Viss izskatās ļoti skaisti, bet par to nerunāsim šoreiz par to pašu materiālu, par to Kingsman. Kā jūs iepazināties vispār ar to materiālu? Reinis iepazīstināja ar šo Kingsman materiālu un visu izstāstīja. Un man tieši gāja šitas projekts uz pirti un tad es teicu, ka vajag. Šeit sākumā bija saimniecības telpa kārta, vai ne? Jā, un šeit sāja saimniecības māja, šeit bija garāža, un man jau sen bija sapnis par pirti. Bija beidzot jārealizē dzīvē savu to sapni. Tur ir Kingsman uz sienām. Jā. Virsū ir dēlīts, jā? Jā, jā, jā. Tas ir apstrādāts vēl ar kaut ko? Apstrādāts ir ar linsāku leļu, speciālu saunām. Pirms liku dēlīšu virsū, tad es arī apstrādāju un pēc tam vēlreiz tā kā apstrādāju. Un cik reizes jau ir būts pirtie? Nu, kādas reizes, 25, nu, ja nemaldos apmēram, varbūt 30. To Kingsman jūt, kad esi Kingsman? Jā, jūt, jo, teiksim, ļoti ātri uzkurās pirts, nu, kaut kur pusotru stundu un iekšā ir 80-85 grādi, kas arī ir, teiksim, tā ideālā temperatūra. Tajā brīdī vairs tikai tur pa pagalītai mazai jāpiemet un temperatūra ļoti labi turās un nu, jā, nu, parasti mēs pirtī esam iekšā kaut kādas stundas 3-4, tā kā perfekti. Izskatās, ka arvien populārāks ir šis risinājums pirtīs. Jā, un ne tikai šādās te privāta māja pirtīs, bet arī jau daudzos tādos lielākos projektos, kur pirts darbojas caurudām diennaktiem, kas ir visādi spā centri un tādas vietas, jo tur tiešām tas mitrums būs ļoti daudz, tāpēc tur arvien biežāk arī tiek izmantot šie materiāli, jo tas palīdz tajai efektivitātei un kvalitātei un ilgmūžībai. Materiāls arī nav tik grūti nemaz dabūt, viņi ir pieejami Rīgas noliktavā un var attiecīgi jebkurā būvmateriāla veikalā aiziet sarunāt pie būvmateriāla menedžera vai arī attiecīgi meklēt internetu veikalos.